Запомните, в жизни есть два варианта только. Или ты выиграл, или проиграл. Tikai savu balsi vienīgo, tikai savu balsi vienīgo. Lai sakri dzīvo, kā vajag. Sākoties vasaras sezonai, mēs pamanām, ka ar vienu vairāk cilvēku atkailinās. Un tad mēs pamanām tetovējumus, tāpēc šodien mēs parunāsim Latvijas iedzīvotājiem par tetovējumiem. Starp citu, arši prasies, kas bloks pienāt tev. Kādā plašībā jūs ņemat interviju? YouTube. Es saprotu YouTube. Nu, kas jums interesē vairāk? Mēs šodien runājam par tetovējumiem. Jums redzam, jā, redzam, jums tetovējums ir. Es nerādzēsim tetovējumus. Man ir ļoti daudz. Man arī jūs sēsim. Es par saviem tetovējumiem atbildu par saviem vārdiem. Tas? Nu, principā viss tūkojās, krievis sakot, plačušai ubīca. Man tetovējumi, redz, ka tā, uz kājas, ja. Tas ir tāds. Tā neko nenozīmē, nu, tas ir tāds čistā uličenie, cipā, nu, mācība. Nu. Un kur tu viņu cietumā taisī? Nu, jā, jā, cietumā. Jā. Par ko sēdē? Laupīšā. Nu. Čau. Kā iet? Labi iet. Kas jauns? Pats jauns. Ir kādi tetovējumi? Daži ir. Tas ir bruņurupucis ar tikai dievu pa vidu. Aizsardzība. Pret ko? Pret ko? Pret nelabajiem spēkiem. Un vēl kur tev tetovējumi? Vēl uz krūtīm. Var parādīt? Tagad? Nu jā. Un ko tas nozīmē? Nu, tas ir cilvēku simbols sadūšies rokās. Jā. Šis ir Haiziju zobi. Maurī simbolu. Jūs esat Slepkava? Jā, es biju kādreiz. Bet es to neuzskatu. Es biju kādreiz nejomnījis. Cik jūs esat noslikojis cilvēks? Trīs. Es vienkārši atribos pa savu tēvu. Man tēvu nogalināja man acis priekšē. Un es viņam pateicu, ka es tevi tāpatās nositīšu, kā tu man tēvu nositi. Nu, es viņu nenosītu, es viņu nošāvu. Te patās Rīgas cedrotas bija. Nu, sveicināti, jūs varat iznomāt pērdāt, jo mājaslapā ieiet un paskatieties, varbūt tās, ka jūs varat iznomāt elektroniku un varbūt tās lietas, ka izdevība būs sev nofilmēt, viss cits un viss pārējo, un lai izdodās un izdošanās. Ko tas nozīmē? Nu, nekad uz mentiem uz kājas, uz ceļiem nekritīšu. Un kā viņi uz to reaģēja, ja policija redz to? Nu, mēģina laust, nu, nekad tu nevari nokrist tā tev, vai nu jākrit uz, nu, uz pleca vai uz muguras kaut kā, nu, jācitās, vienmēr nevar dot slabas un vienmēr nadāc tā iet svajo, vai ka jāatstāj savējo, jā. Apricāli bija salā, kad dorīca. Nu, un tu nožēlo, ka uztaisīji? Nu, jā, nu, protams, nu, kā nožēlo, ne, nožēlo, es uztaisīju priekšējiem, man vienalga, kas ir cits, ko te saka, ko, nu, Es vienkārši varu pa savu visu atbildēt, nu, man viss rovna un tā tālāk. 16 gados uztaisiet? Pirmo. Tagad. Un nožēlojat? Da. Davai, es, man jāstrādā tiešām. Bet viņi ir cietumā taisīti? Nē. Viss brīvē. Kur jūs tāds uztaisiet? Salonā. Sāpīgi? Nē, es aizmigu. Es gribu vēlu, es jau sarunāju, es pēc līgo taisīšu vēlu. Jo man jau maz vietas, kur kaut ko var uztaisīt. Tad vajag izvēst atkarību? Jā. Gribas vēl, un tad tu iedomājies, kur tu gribi vai arī ko tu gribi. Un tev, nu, vienkārši tev tas visu laiku tev pa prātu jaucās, kamēr tu to neizdari. Šis te? Jā. Nu, tas personīgi. Vat, es gribēju pateikt visiem, kas grib tetovēt, labāk netetovēt. Tas, Kāpēc? Tāpēc, ka tu paliksi uz jums visu mūru. Īstenībā es sākumā domāju, nu, ka būs ļoti sāpīgi. Es saņēmos, bet tas bija pat patīkami, nu pilnīgi, nu, tu, protams, jūti, ka tev tur braukā, nu, ar to adatiņu, bet, nu, tas ir, nu, es nezinu, kaifīgi, tas mazā. Un jūs neko nenožēlojat? Neko es gribu vēl. Jo, ja jūs darat tādas muļķības, pēc tam jūs nožēlosat. Es arī tagad nožēlojat. Labāk būtu baltām rokām un baltiem cimdiem staigājis un pateikt cilvēkiem, jūs esat stūbeņi, kas jūs to dariet, bet es pats esmu stūbeņi. Tetovējos
domāju, tad būs stilīgi vai to kā, zinu, bet tikai kļūst vecāks un tad viss tas kļūdas, tās viss cilvēki redz. Tetovējumi izraisa atkarību? Domāju, ka jā, bet tāda pozitīva, ja neaiziet pārmērībās, ja ir konkrēts plāns, nevis vienkārši tetovēt tetovēšanas pēc. Cik tu ilgi esi skaidrā? 8 gadi, 11 mēneši un 21 dienu. Kā svinēsi? Kā svinēšu? Nu, ar tortīt un draugiem un teju. Ejiet tikai uz priekšu. Tu esi skaisti vasara. Neapstājieties, lai kādas grūtības būtu. Es reperis Tupak. Tā ir only God can judge me, tikai Dievs var mani sodīt. A tie gredzeni, ko nozīmē? Un tas nozīmē preddisciplīnu, par izturību. A jūs esat cietumā sēdējis? Nu, es nedomāju, ka cetrā baigi jāzina kādam. O tagad es esmu brīvībā tikai pāris dienas, jo es nesen atkal atbrīvojos. Es biju sēdējis atkal. Nu, brīvībā to tās sejos ir ļoti grūti izstāstīt. Varbūt tas cilvēkam tas, kas tur nav bijis un tas, kas to visu to nesaprot, diezgan sarežģīti apskaidrot. Brīvības sajūtas tas ir tāds, ka tu cilvēks eji uz visām pusēm un tu zini to, ka tev neviens vairs nepiesaist. Tu vari iet, darīt, ko tu gribi. Mums ir nepieciešams komandēt cilvēks, kurš prot latviešu un krievu valodu, kurš varētu ierunāt pa virsu krievu video latviešu valodā. Tā kā raksti mums uz Instagramu un varbūt kaut kas sanāks. Nu, šitā huņa arī pārtaks galimīs, nu. Šeit vajag būt vēl tālāk kāda elektrokonstrukcija, nu, železnāja. Mhm. Būtu bija palūči, jā. Cietumā taisī? Šito nē, šito Latvijā, Jelgavā. Cietumā šito divi, šito un šito. Un ko tas nozīmē? Nu, šito var paskatīties internetā. Es nevaru bez viņas atļaus teikt, viņam pašam to jāsaka. Labāk tu uzjautā viņam, ja es drīkst tev to pateikt, tad pateiks. Es negribu nekādas problēmas ar šitiem cilvēkiem. Tur ir pīdzis. Neko neizdarīju. Es vispār neko neizdarīju. Nu, lūpu pārsita. Nu, tas arī viss. Ātrā palīdzība nav vajadzīga? Es nezinu. Viss neatkarība. Tā ir viss saka, ka tā ir svārstīga, bet tā nav svārstīga. Tas ir Latvijas neatkarība, tas ir ugunskrusts, Latvijas ugunskrusts. Svārstīgs uz otru pusi iet, uz SS, bet šitais jau nav SS. Tā arī laikā, tad, kad vod šitās, tā vod viss krusts, Latvijas tas bija, ka Latvija turējās pretī. Viņi nepadevās vāciešiem. Ar roku tas bija? Jā. Bija roku. Bet pagaidiet, es negribu ar tiem cilvēkiem nekādas problēmas. Turaties jūs paši? Jedem dizēm. Tas ir tulkojumā, katram ir savs. Cietumā taisīs? Jā, es cietumā viņu taisīju. Es tev varu teikt, ka sāpīgi. Askalē, tas ir... Nekad dzīve nepadosies. Dzīve nepadosies nevienam. Tas ir cilvēks. Cilvēks tas, kas uzņem uz sevi savu to, ko viņš ir paņēmis. Un viņš nekad nepadosies. Dzies indīski arīl. Tas ir indiešu ergus. Jā. Eta jā snaiper? Eta... Snaipers. Umēju streļāt? Māks šaldīt. Otrais? Tas ir korona, nu tāda maza. Un briljant, što у меня весь картиба, ну по жизни. Ну, auksāk, kā pateikt, cipā. И всё умазно. И всё офигенно по жизни складывается. Kā pateikt. Короче, viņam dzīvē viss kā vajag iet. Ну, всё ровно. По атаку kā vajag. Всё идёт как, ну, по-божьему. Ну, чао-чао, labdien, sveicināt. Atkal esam kopā. Par tetovējumiem es neesmu īsti informāts. Es neesmu īsti informāts par tetovējumiem, bet man tetovējumi varētu būt šādi, bet es domāju, ka tetovējumi ir laba lieta,
tāpat tās kā grafiti. Tas ir skaisti, man liekas, kad arī cietumos, kas sēž tie puiši un meitenes, tā vēl kaut kā arī viņi izsaka savu mīlestību un vispārējo. Es jau teicu jau iepriekšējā video, kad grafiti arī ir izteiksmes veids kaut kāds. Nē, man tetovējumu nav un nebūs, jo tam tādēļ, kad jāmīl ir savādāk, varbūt tās, kad tām, bet, nu, bet es domāju, ka tas ir labi. Ir krustiņi, ir jauno Marija kādreiz ir bijušies, es esmu redzējis, un bet... Здоровья больше, быстрее бы освобождение и, ну, сила духа. Держите свои пацаны, мы с вами всегда до конца. Всем бродягам да. Привет, от души в душу, ауе. Все знают, да. Кто видит, все прекрасно видит, все ауе, да. Охеренно, без мата, все чики-пики. Tas ir mans, tas ir man gada zīme, jā, es zīmu puķi gadā, es puķi. A puķi vispārībā, tas ir cilvēks tas, kas nekad nelūst. Nu, nožēlot, ka uztaisījāt etavējums? Jā, es nožēlot. Kāpēc? Kāpēc? Tāpēc, ka nevajadzēja to darīt. Nevajadzēja zīmēties nevienam. Godīgs arī tetovējumi, te mums Latvijā mēs atnesamies par tetovējumi, mēs atnesamies savādāk izskatās un savādāk viss par to attiecās. Metadons, nu tu izmanto kā aizvietotāji heroīna atkarīgajiem. Jā, ārsti izraksta un tā kā mēģina ar to apturēt. Nu, manā skatījumā tas viss nav pareizi. Nu kā, tas ir tas pats, kas dod šņabi vietā vīnu. Kāda atšķirība? Nu, tad dodiet heroīnu. Nu, ja cilvēkam ir slimība, atkarība, nu, un viņš nav ārstējams, tad dodiet vienkārši heroīnu. Un tas būs daudz lētāk valstī, nekā viņi ies un zaks. Jo ārsti ir ieinteresēti, viņam no tā tiek daļa naudiņas. Es domāju, viss ir pa naudu. O, es gribu nodot sēstinu savai bijušai sievai, lai viņai veselību, lai viņa sargā sev. Un es gribētu uz Angliju, bet uz Angliju visu man neparādīsim. Parādīsim? Jā. Ai, Tracy, I love you. I love you. You. I love you. My baby, so, baby. Un kāds ir efekts no metadona? Tāds rozā vilnīca sākumā. Tevi atlaiž fiziski nekumarī. Tu īsti nelauž kaulus, jā. Tev no tās lomkas. Tevi pārņem tāds vieglums. Pārsvarā, nu, bet pārsvarā viņi jauc kopā ar alkoholu. Pats esi mēģinājis metadonu? Nu, jā, protams. Kur tu viņu dabūji? Nu, uz ielas. Tie, kas iet ņemt viņu, viņi pēc tam viņu ņem vairāk un tirgo un tādā veidā dabū naudu narkotikam. Reālam. Kā heroīnam, vitamīnam, amfetamīnam. Nu, viņu ar citām narkotikam arī jauc? Jā, mēdz, bet pārsvarā tomēr ar alkoholu. Nu, un stimulatoriem, tā ir amfetamīnu. Šitais ir pats pēdējais, kada pusgada, lielākais, kas ir. Pirmais bija 18 gados, kas ir vārdā ar cowboy hatu. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka man ar čomiem nebija ko darīt kādu vakaru, un mēs uzzīmējam viņu. Un ir vēl šis mazais. Tai vārdā ir vairāk tāda draudzība, tai sirdī ir tāda vairāk personīgāka. Un tam ziedam vienkārši man patīk tas zieds. Sievietes ar tetovējumu? Jā, manuprāt, ka tas ir kolosāli. Es jau teicu, ka minēju, ka... jā, tas manuprāt, ka sievieti un tetovējumi, tas ir arī... Man bija vīrietis, man bija sieviete, arī Andrim Kivičam, ja mēs paskatāmies, arī viņam bija baigie tetovējumi. Es skatījos presē un visā pārējā, un viņš teica, jā, tas ir izteiksmes viedoklis par manu meiteni. Un vispārējais, es domāju, ka tas ir skaisti. Un pagaidām viss ir uz kājām, tādēļ ļoti vienkārši ir noslēpt. Uz rokām plānoju taisīt, bet vēlāk, jo uztraucos par to, kā izskatīsies vēlāk, par to, kā reaģēs. Nu, cetumā, ko gribu izteikt, nu, es domāju, ka tas varētu būt tas pats viedoklis, ja par tādu... par tādu ļoti labu, tādu skaistu viedokli, par skaistu dzīvi, par nākotni, par mīlestību, par visu to, ko tu redzi un vispārējo, bet... Cik tu esi bijis cietumā ilgi?
Divus mēnešus es biju par es Matīs ielā biju. Par ko? Par skandālu sacelšanu un par vispārējo un tur māca sarakstīja man visus viedokus par mani un vispārējo, bet es jau nenožāloju, jo... Не, слушай, валите, на... валите, пошли вон. Мы как раз об этом говорили, да? О том, что без моего разрешения меня снимать не стоит. Ko domā par tetovējumiem? Par tetovējumiem? A, ko es domā? Man viņam paši ir, nu... Kurā vietā? Kurā vietā? Es negribu, te baigi, nu, nesmāk būs rā. Ali, ir uz vēdara, ja? Kas tas tāds ir? Ir uz vēdara. Kas tas ir? Tas tā, saula, vienīgā vispār Latvijā. Vēl varētu šotos muguras, šotos vēdara, un tas arī viss. Uz rokām vietas nav vairs. Cik gadās pirmo tetovējumu uztaisiet? 17. Man šeit bija pirmais tetovējums, un tad sākās tur šeit, vēl kaut ko. A, kāpēc aizkrēsot? Tāpēc, ka es vienkārši man patika, kad viss ir melns. Un, ja uztaisot, piemēram, nu, citiem cilvēkiem es iesaku, netaisot tetovējumus tur pie kaut kādiem tur čomiem, jā. Jo uztaisīs ar, nu, kaut kādu tintinu tādu, un viņi sāks riktīgi izbalēt. Viņi neizskatīsies nepēc kā. Ja taisot, nu, būs bišķiņ drāga tajā salonā, jā. Bet tas būs tīri, kvalitatīvi, un tas tetovējums paliks visu mūžu. Jo tur uztaisīs kaut kādā pagrīdē, viņš to vienkārši, nu, paliks, nu, viņš izplūdīs. Viņš, nu, mainīs to toni, to krāsu, un nebūs smuki vairāk. Jā, es gribu pasveicināt arī Kristiānu, kas man dievina, kas man skatās, un man bija neapstāls saruna ar viņu. Viņa teica, jā, tuvāk ieliet un viss pārējais, un es tev, Mārtiņ, mīlu, un ko es pateicu, jā, man dieviet. Neapstāli, viņa teica, es tev mīlu, Mārtiņ, par to. Arī meitene, jā, kura skatās man internetā, un kur ripas arī, jā, neapstāli arī, ir tāda meitene arī. Un vilcienā tā, kur meitene teica, jā, kas tu esi par izklēdu un viss pārējais, jā, es tikai priecājos par to. Man tāpatās arī patīk tur Marija Golubeva, turāta aktrise, man patīk Saplēstā krūze, man patīk Diāna Eisaka, man patīk tur kaut kāda, tur, es nezinu, Liāna Smiļģa, un tur, nē, man visas mētenes patīk, saprotiet. Nu, par tevējiem pasēšas jums tā, ziniet, savā dzīvē ir bijis tās variants, ja, kad es sēdēju savu dzīvi, ja, par Kievi, ja? Tagad viņi iebrauk Ukrainā, ja? Tas nav pareizi. Bērus es to zirīst. Nedrīkst es tos bērus. Es neesmu ne par vienu, ne par Putinu, ne par Zelenski, ja? Bet es esmu pēc karu, ja? Es nodoju visiem sveicienu, visai Bratvai, ja? Lai Bratva, lai Zagri dzīvo, kā vajag. Nevajag jau tik daudz rīta, jā, bet saprotiet, es tikai priecājos, Kristiāna, kad es esmu tik drausmīgākā jautrība un vispārējais, bet saprotiet, ir tāda lieta, kad man tā patās ir. Jā. Čau! Čau! Kā tev iet? Normāli man iet. Es esmu skaidrā. O. Cik ilgi? Jau gandrīz 2 gadi. Un kā ir? Burīgi. Tu Mārtiņu beigsi vienreiz? Nē, tad, kad es beigšu. Zini, tad, kad man būs tukšāk, tad jā. Tad, kad man kādreiz pateiks, tad, kad man kādreiz, jā, pateiks tuvāk. Līdz ar to, kad man pateiks, ka nekad man nav tā bijis, nu tad jā. Tu jau 2 gadus esi skaidrā, un tev ir bijuši draugi, kas arī bija uz ielas. Kā viņiem iet? Daudz ir nomiruši? Nu, draugus tur... Nav īstenība, viens tikai, nu, viņš nezer kopā ar mani, nu, viņam ir cita problēma. A šitie tie, tipa draugi, daudz nomira, ja, par pagājušo gadu 7 cilvēki. Tikai, nu, tie, kurus es pats labi zinu. Dzeršana tur, visi kautiņi, visi sudubušana. Tādas dielas bija. Nē, ne zagļi, bet zagļi likumā, lai dzīvo tā, kā vajag.
Nu, es arī esmu bišķiņ pasēdējis gan jau, nu. Cik ilgi? Cik ilgi? 12 gadu, atganu gandrīz. Par ko? 254. Nu, huligāsms. Huligāns, huligāns jau huligāns. Un ko tas tetovējums nozīmē? Cietums taisīt pat no zāba, gan zinu, no zāba. Tad tu trindarās, nu, ņem... Kā tas ir izstāsts, lūdzu? Lai sataisītu to utku, lai uztaisītu tev ziloviņu. Cik ilgu laiku vajadzēja uztaisīt? Kaut kā pāri mēneši, kamēr nu, no vienības uz vienības skrien cilvēki, nu, visāds. Sāpīgi? Jā, sāpīgi uz ribām. Uz ribām ir sāpīgi. Es tikai priecājos, ka esmu ļoti skaists un visi forši, bet man tukumā gan nāk gan ar mašīnām piebrauc klāt un triksiem selfiem vispārējais, bet es tikai priecājos par to, ka es esmu tik ļoti, ļoti nepieciešams sabiedrībā un viss pārējais, jo es cenšos arī nākotnē būt arī ļoti, ļoti labs. Es esmu parūzēts. Jūs zināt viss, ka es esmu parūzēts. Turieties, brāļi, un atcerieties, šī dzīve pieder mums. Es ņemu taisu maikros. Nu, davai, es ir tāds cerdies. Kādreiz dzīves tev, es ieteicies tāds. Nozīmē, ka es neierzēju krievs. Tikai ne krievs, bet sarkanos. Tāpēc, ka krievi tā ir nācija. A sarkanie tā ir diagnoze. Nožēlo, ka uztaisīja? Īstenībā, jā. Kāpēc? Tikai tāpēc, ka nevar noļerties vairāk ne Jūrmalā, nekur. Nu. Es kaut ierobežos kaut kur, zin kā. Edgar, man tev ir jāsaka viena lieta. Tev ir vienkārši kolosāli cepurīt. Īstenībā visiem es tādu varētu novēlēt. Tādu. Īstenībā es esmu manai paudzē pielējos, un Fredim bija tāda cepurīta. Viņš teica, Mārtiņš dejo, bet es domāju, nu jā, cik relaksējuši un viss pārējā. Bet tev krūti cepurīti ir. Mēt nepatīk. Sarkanie, tie, kas manu mammu nošāva, tie, kas 39. Gadā nošāva manu mammu. Sievu nošaus. Tu? Jā. Kāpēc? Viņi izvēlēja manu draugu. Malčēt, dzieci. Filma būs tāda. Tā klausīties. Tikai, aš čestie skažu. Pacani, ja dļa vas eto intervju, patamu šta vy dļa mēnie varī. Zapomnite, v žizni ješ dva varianta tūka. Ir tik vīgļo, ir pēkļo. Cik mīļi apēdīšu? Jā, drīkst bildi. Jā, drīkst bildi. Ok, paņem telefonu. Visu zīmes ir cietumā. 40. No, 40 gadus. Vo! Man drīz būs kādas. Kad? Septembrī. Ar ko tu precēsies? Man ar tevi jau, nu, tas pagaidām ir noslēpums. Kā bija padomju savienībā ar tādiem tetovējumiem staigāt? Viņi gribēja man atnovirsnos. Kā tas ir? Kā? Viņi pateica, ja es nebūšu bez formas, viņi man atnovirs. Es neieteiktu šitu te kodēšanu, vajag pašam. Pašiem nolēmt sev, priekš sevis, un nu, nedzert. Tas ir grūti, bet ir iespējams. Uz muguras tevi ir tetovējums arī? Gitars. Nožēlo, ka taisīt tetovējums? Nē. Nē. Skaidrs, ka nē. Es nedrīkst nožēlu to, ko es esmu darījis. Zīle ir tāda nu, krasainākā vai kā tā. Nu, labāk, es nevaru paskaidrot, karoči. Jauniešiem es pateikšu tā, nevajag būt tādam, kā es. Jā, es zinu no dzīves savu. Man 55 gadi ir, jā. Es zinu savu dzīvi, jā. Es gribu jauniešiem pateikt tā, vot tev, viņam. Es gribu pateikt tā, nepildiet to, ko es esmu izdarījis.
Nezinu to. Tā ir šausmīga. Tā ir nāba šausmīga. Iedod man roku savu. Roku iedod man savu. Uzliec roku savu tēt visu. Jēzus Kristu, piedod mūsu un pasaka tā. Slavu man! Amen! Nu, vispirms Smatrīcija dar TV un mēģināt nedzert, lai ja ir tāda problēma. Paldies, ka nostījies video līdz galam. Tagad tev ir jānospiež laika, jānokomentē un jāpadalās ar šo video. Un, protams, arī piesakot un uzspies zvaniņu. Skatieties ar dar TV!